Notiek kustība, vēl viens pagrieziens. Herods ir miris. Tā lieta, kas ir pēc tava apsolījuma, ir mirusi. Pēc šīm lietām, ko tu darīsi, tā būs mirusi. Daži soļi, lai atbloķētu savu apsolījumu. Vārti ir atvērti, solījums atvērts. Sāc šodien, sagaidi, jo Dievs kustās. Dziedināšana un atjaunošana ieņem vietu daudziem. Psalms 24, 7-10. Jūs vārti paceliet savas palodas un topiet augstākas jūs mūžīgās durvis, lai godības ķēniņš ieiet. Kas ir šis godības ķēniņš? Tas kungs, stiprs un spēcīgs, tas kungs varants cīņā. Jūs vārti paceliet savas palodas un topiet augstākas jūs mūžīgās durvis, lai godības ķēniņš ieiet. Kas ir šis godības ķēniņš? Tas kungs Cebots, tas ir šis godības ķēniņš. Dievs man parādīja šodienas datumu un vārtus. Taurē, lai vārti atvērtos, slava, lūgšana atvērs vārtus, pavēle vārtiem pacelties, atvērties, vārti uz laulību, lai paceļas, vārti uz atjaunošanu, lai paceļas. Jesajas 60:18. Turpmāk nedzirdēs vairs tavā zemē par varmācību, par sagraušanu un postīšanu tavās robežās, bet tu saugsi savus mūrus par savu pestīšanu un savus vārtus par savu slavu. Mateja 16:18. Un es tev saku, tu esi Pēteris, un uz šīs klīns es gribu celt savu draudzi, un elles vārtiem to nebūs uzvarēt. Un es tev došu debesu valstības atslēgas, un ko tu sies virs zemes, tas būs siets arī debesīs, un ko tu atraisīs virs zemes, tam jābūt atraisītam arī debesīs. Jesajas 45, 1-3. Tā saka tas kungs uz Kīru, savu svaidīto. Kīru es satvēru pie viņa labās rokas, lai pakļautu tautas viņa priekšā, lai noraisītu ķēniņiem no viņu gurniem zobenu saites, lai atvērtu durvis viņa priekšā un lai vārti viņa priekšā nepaliktu aizslēgti. Es iešu tavā priekšā un līdzināšu nelīdzinās tekas. Es satriekšu vara durvis un salauzīšu dzels aizšaujamos. Es nodošu tev tumsā paglabātās mantas un paslēptos dārgumus, lai tu atzīsti, ka es esmu tas kungs, Izraēla Dievs, kas tevi saucis tavā vārdā. Dievs gaida tavu slavu, pielūgsmi, jautā Dievam atbrīvot debesu svētības. Tu gaidi no Dieva apsolījumu par laulību, atjaunošanu, finansēm, bet nekas nenotiks, ja tu nepravietosi, kamēr neslavēsi. Dievs gaida tavu pielūgsmi, gavēšanu. 1. laiku 40. Un Jabets piesauca Izraēla Dievu sacīdams: kaut tu mani svētīdams svētītu un paplašinātu manas robežas, un kaut tava roka būtu allaža ar mani, un kaut tu mani pasargātu no nelaimes, ka man nebūtu jācieš sāpes. Un Dievs lika tam notikt, ko viņš bija lūdzis. Tavs izrāviens ir otrā pusē, aiz slavas, aiz pielūgsmes, aiz ziedošanās, aiz paklausības. Šodien vairs nebūs nekādas atlikšanas, tu pārēji jaunajā no šodienas, paliec sagaidīšanā, brīnums ir atbrīvots, tiklīdz es runāju. Ticībā tu saņemsi aktivizēšanu, aktivizācija parādīs izpildīšanu tam, ko tu gaidi. Brīnums notiek tagad, ātri un pēkšņi. Amos 9:13. Raugi nāks dienas, saka tas kungs, kad vienā laikā varēs kārtot zemi sējai un pļaut, varēs spiest vīnogas un sēt, kad visi kalni pilēs no salda vīna, visi pakalni būs auglīgi un tos klās augļu pārpilnība. Un kad tas viss notiks, tad viņi zinās, ka pravietis ir bijis viņu vidū. Ecihēla 12:28. Tādēļ saki tiem, tā saka tas kungs. Neviens no maniem vārdiem vairs netiks aizkavēts, katrs vārds, ko es runāju, piepildīsies, saka Dievs tas kungs. Tu liecināsi, Dievs gatavojas izpildīt, un tu liecināsi. Pēc pielūgsmes vari atpūsties, tas ir šeit. Esi mierā un Dieva klātbūtnē, tas beidzot ir klāt. 30-64 nozīmē atlikušais, atpūta, beidzot. No šī brīža. Šis ir tavs, beidzot, moments. Tu vari beidzot atpūsties. Dievs atzinīgi novērtē to, ko tu esi darījusi. Ej ēd un dzer un precies, jo novērtēja, ko tu esi darījusi. Beidzot. Šis ir tavs jaunais sākums. Herods ir miris.
Tava slava ir ierocis. Slava, Dieva vārds, ko izrunā, ir zobens, kas nogalina tavus milžus, mazās lapsas, katru lietu, kas ir pēc tava apsolījuma. Tā lieta tagad ir mirusi. Tavs Dieva noliktais vīrs piedzīvo eņģeļa tikšanos, kas dod instrukcijas, kas pievērš uzmanību tev. Viņš klausīs Dieva balsī, pamodīsies un ņems mājās, lai esi viņa sieva. Daudziem vajadzēs bēgt, bet tu atgriezīsies mājās. Daudzi bēgs ar vīru. Kādai vīrs nāks pēc tevis un bēgsiet kopā un dosieties atpakaļ mājās. Slēpšanās vidū, bēgšanas vidū, tavs Hērods mirs. Momentā, kad jūs abi sanākat fiziskā vienotībā, garīgi jūs jau esat kopā, vispirms garīgajā, tad fiziskajā notiek. Tiklīdz fiziski esat izlīdzināšanā, Hērods ir miris. Mataja 2:2. Kur ir jaunpiedzimušais jūdu ķēniņš, jo mēs viņa zvaigzni redzējām austrumu zemē un atnācām viņu pielūgt. Kad viņi aizbēga uz Ēģipti, Dieva eņģelis atnāca sapnī pie Jāzepa un deva instrukcijas paņemt Mariju un bērniņu, Jēzu, un doties uz Ēģipti. Tu tur paliki, līdz tev teica aiziet, jo Hērods bija pēc tava apsolījuma. Mataja 2:12-16. Un sapnī saņēmuši norādījumu pie Hēroda neatgriezties, tie aizgāja pa citu ceļu uz savu zemi. Bet, kad tie bija aizgājuši, redzi, tā kunga eņģelis parādījās Jāzepam sapnī un sacīja: celies, ņem bērnu un viņa māti un beidz uz Ēģipti un paliec tur, kamēr es tev to teikšu, jo Hērods meklē bērnu nokaut. Tad viņš cēlās, ņēma bērnu un viņa māti naktī un bēga uz Ēģipti, un palika tur līdz Hēroda nāvei, lai piepildītos tā kunga vārds. Runāts ar praviešu muti: no Ēģiptes es savu dēlu esmu aicinājis. Kad Hērods redzēja, ka gudrie viņu piekrāpuši, tad viņš ļoti apskaitās, aizsūtīja un lika apkaut visus bērnus Betlēmē un visā viņas apkārtnē, 2 gadi vecus un jaunākus. Kad Hērods bija miris, redzi, tā kunga eņģelis parādījās sapnī Jāzepam Ēģiptē un sacīja: celies, ņem bērnu un viņa māti un ej uz Izraēla zemi, jo tie ir miruši, kas tīkoja pēc bērna dzīvības. Un viņš cēlās, ņēma bērnu un viņa māti un nonāca Izraēla zemē. Viņi atgriezās mājās un Hērods bija miris. Neuztraucies, Dievs tiek galā ar taviem ienaidniekiem. Izkliedē, atklāja ļaunos, visi, kas runāja pret apsolījumu, kas izraisīja atlikšanu, blokādes. Dievs ar viņiem tiks galā. Neuztraucies, seko Dieva instrukcijai, nebaidies, atpūties Dievā. Kad būs tavs laiks, tu dosies. Dievs veda tevi pie vīra, tu dosies mājās, sagaidi. 384 nozīmē saliec mantas, 839 nozīmē rīt, Lūkas 8:39, kāds dosies mājās rīt. Atgriezies savās mājās un izstāsti, ko Dievs tev ir darījis. Un viņš nogāja un pasludināja visā pilsētā, ko Jēzus tam bija darījis. Tu liecināsi, gatava vai nē, es nāku. 11:11 nozīmē pāreja. Pāreja ieņem vietu. 5. Mūzus 11:11. Bet tā zeme, ko jūs ejat iemantot, ir zeme ar kalniem un ielajām, kas tiek slacīta ar debeslietus ūdeni. Zeme, par ko tas kungs tavs Dievs rūpējas, uz kuru tā kunga tava Dieva acis bez mitēšanās skatās no gada iesākuma līdz gada beigām. Tā ir pāreja uz apsolīto zemi. Šeit tas nāk, kusties klusībā.